Pašvaldības pieprasīs valdībai kompensēt ieņēmumu samazinājumu no gaidāmās nodokļu reformas. Par to šodien Rīgā notikušajā organizācijas domas sēdē vienojās Latvijas pašvaldības savienības biedri. Pašvaldības savienība aizvien sūdzas, ka no finanšu ministrijas nav saņēmusi detalizētus aprēķinus par reformas ietekmi uz to budžetiem. Šodien tapusi pagaidu pozīcija. Pirmais, teiksim, kompensācijas mehānisms ir iedzīvotāju ienākumu nodokļu pārdale, tāpēc es teicu, visi no skaitļiem atkarīgs. Mēs jau nezinām, mēs pēc pieņēmumiem skatāmies, šīs svārstības ir no 400 miljoniem līdz 200 miljoniem. Nu, tas ir faktiski, kāda ir tad gala lēmuma. Katram gala lēmumam ir apakšā aprēķini, kur mēs varam novērtēt, nu, vai viņi ir korekti. Protams, ka katros aprēķinos droši vien kaut kādi pieņēmumi būs. Nu, un tad parādās kaut kāda kompensējumā summa. Un tad ir parādās mehānisms, ar ko viņi kompensē. Nu, pirmā mēs, ko savus puses piedāvājam, pirmā etapā izmantot iedzīvot ienākumu nodokli pārdali, ja tas nepietiek, tādā gadījumā ir īpašā dotācija vai iezīmēt PVN. Pašvaldības pieprasa tām garantēt ne mazāk kā 19,6% no kopējiem nodokļu ieņēmumiem. Gaidāmo iedzīvotāju ienākumu nodokļu samazināšanu piedāvāts risināt novirzot pašvaldību budžetos 100% šā nodokļu ieņēmumus, bet trūkstošo daļu kompensēt ar ikgadējiem atskaitījumiem no pievienotās vērtības nodokļa. Savu pozīciju pašvaldības savienība precizēs pēc 1. aprīļa, kad Finanšu ministrija būs sagatavojusi precīzus aprēķinus nodokļu reformai.